Es mīlu hokeju, es mīlu Rīgas Dinamo, es gribu tikt play-offs. Mēs mīlam hokeju, jo tas ir superīgi un interesanti. Mēs mīlam Dinamo Rīgu, jo viņi vislabākie mūsu pasaulē. Mēs gribam play-offs! Es mīlu hokeju, es mīlu Rīgas Dinamo, es gribu play-offs! Mēs mīlam hokeju, jo mēs esam no Latvijas. Mēs mīlam Dinamo, jo viņi ir paši labākie. Mēs būsim play-offos, jo jo mēs gribam hokeju. Es mīlu hokeju, es mīlu Rīgas Dinamo, es gribu play-offs. Okay, mērā kastamme jākiekoa. Yes, we came from Finland to watch ice hockey here. We love ice hockey. And we love Riga Dinamo, which is going to playoffs for sure.